Sveiki! Mani sauc Santa, un šajā BūTLV video apskatā es jums pastāstīšu par LG Optimus Link Dual SIM, kuru ērtības labad turpmāk saukšu tā tehniskajā nosaukumā P698. Šis tālrunis ir īpašs divu iemeslu dēļ. Pirmais no tiem jau ir ietverts tā garajā nosaukumā – Dual SIM, jeb vienkāršotā latviešu valodā divu simkaršu telefons. Otrais iemesls – tas ir pirmais LG ražotais Android Dual SIM tālrunis. Telefona korpus gatavots no plastmasas, kā jau budžeta klases telefonam, arī ekrānu sedz plastmasas. Zem ekrāna novietotas 4 fiziskās pogas – izvēlnes, sākuma ekrāna, atgriešanās un aktīvās SIM pārslēgšanas poga. Jebkura no pogām var telefonu pamodināt no miega stāvokļa, tāpēc nēsāt to ciešā bikšu kabatā nebūs laba doma. Kā jau LG telefoniem pierasts, pogu apgaismojums nodziest ļoti ātri. Par laimi, fiziskās pogas atrast un tumsā izmantot ir daudz vieglāk nekā skārienjūtīgās. Telefona labajā pusē, zem glīta un ļoti ērta vāciņa, novietota mikro USB pieslēgvieta, kura paredzēta telefonu uzlādē un savienošanai ar datoru. Kreisajā pusē atrodas skaļuma regulēšanas pogas, kura noformējums līdzinās vāciņam, kurš sedz mikro USB pieslēgvietu. Augšpusē novietota ļoti sīka ekrāna bloķēšanas poga un mikrofona austiņu pieslēgvieta, kurai var pieslēgt arī citas austiņas, ja tām ir standarta 3,5 mm spraudlis. Telefona dizains rada neizpratni un jautājumu, vai LG ir sācis sekot Sony Ericsson piemēram. Tie, kuri ir pazīstami ar LG budžeta klases Android tālruni Optimus Net, tūlīt saskatīs līdzību ar P698. Acis jūs nevī. P698 ir mantojis Optimus Net dizainu un lielāko daļu tehniskās specifikācijas. Ar vārdu mantojums šajā gadījumā netiek domātas stila vadlīnijas vien. Tālrunis ir precīza kopija. BūTLV iesaka pēc šo telefonu izturēties ļoti saudzīgi un jau laicīgi iegādāties ekrāna aizsegplēvi. Runājot par P698 īpašo Dual SIM funkciju, tai ir ļoti svarīgā dubultās gaidastāves funkcija. Zvanus un SMS var saņemt abas SIM kartes. Vienai no kartēm ir pieejams 2G un 3G tīkls, otrai tikai 2G tīkls. Diemžēl P698 ir arī viens nepatīkams ierobežojums. Balss zvana veikšanas laikā tālrunis atslēdz otru SIM, un tā nesaņem ne SMS, ne zvanus un nevar veikt datu pārraidi. Rezultātā zvana laikā tālruņa Dual SIM funkcija praktiski pārstāja eksistēt. Tas samazina tālruņa kā Dual SIM telefonu lietojamību zvaniem, taču labi parāda tā optimālo pielietojumu scenāriju. Iedomāsimies, ka zvaniem izvēlētais operators piedāvā ļoti neizdevīgus nosacījumus SMS vai datu pārraidei. Tā vietā, lai to paciestu, ievieto telefonā otru SIM karti ar izdevīgu datu vai SMS plānu. Šāda iespēja nodrošina gan ievērojamus ikmēneša tēriņa samazinājumus. Pievēršoties tehniskajiem parametriem, tie ir telefona cenai ļoti atbilstoši. 3,2 colas, 320x480 pikseļu kapacitīvs skārienjūtīgs ekrāns bez automātiskās ekrāna gaišuma kontroles, 3 megapikseļu kamera ar autofokusu, Android 2.3.4 operētāja sistēma. Izmēģinājumos tika atklāts, ka telefons ar divām SIM pārliecinoši spēj no akumulatora darboties ceļu 2 dienas. Saprotams, pie ļoti intensīvas lietošanas tālruni nāksies uzlādēt katru nakti, taču kā Dual SIM tālrunim tas ir gana labs rādītājs.